Brīdī, kad kuģis atrodas reidā un vēlas ienākt Rīgas ostā, pirmais cilvēks, kurš satiekas ar kapteini, ir locis. Īpaša persona, kura palīdz kapteinim orientēties ostas akvatorijā, kā arī atrast vajadzīgo piestātni. Rīgas ostā ir vairāk nekā 60 piestātņu dažāda izmēra un tipa kuģiem. Un locim, osti ir jāpārzina jebkuros laika apstākļos, lai droši kuģi nogādātu nepieciešamajā piestātnē. Labrīt! Marina pašlaik ir Latvijā pirmā un vienīgā sieviete loča pozīcijā. Kopā ar kolēģiem maiņas laikā ostā tiek ievadīti, jo no tās tiek izvadīti aptuveni 17 kuģi. Es jāzina, ir uz sakariem un pieskries tev noņems nogādās uz to. Nu, principā te lai skrien. Jā, tagad mēs braucam pēc viņam, jā? Viens locis maiņā, kura ilgs 24 stundas, strādā ar līdz pat 5 kuģiem. Es sāku 9:00 no rīta, man ir jābūt uz bāzi. Es pārbaudīju, piemēram, dokumentus vai situāciju. Ja, piemēram, šodien mums bija par laika apstākļiem, vējas brīdinājums. Ja. Pēc tam mēs skatāmies, kāds ir ūdens līmenis ostā. Ja, jo mums ir, piemēram, dažreiz piestātnes, ja, kur kuģi ir iekrauti līdz maksimumam. Ja, un, kā tu sāki manevrēt, tu redzi, ka zem kuģi ir tikai pusmetrs ūdeni un visu. Un tātad ir jāskatās, lai viņš neesinātu uz sekļa, ja, jo ne visur. Ja, piemēram, pie piestātnes ir diezgan dziļi, bet ārpus ja, tātad nav. Viens kuģis var aizņemt no 2 stundām līdz pat 4-5, jo mums arī ir tādas piestātnes, kuri, piemēram, atrodas Roņu dīci, tā ir Ilgucems, jums šeit no Vecmelgrāvija jābrauc līdz centram, pēc tam uz Ilgucēmu un pēc tam atpakaļ. Jā. Tikai ar mašīnu, jā, tātad aizņem vismaz 1,5 stundu un pēc tam vēl ar kuģi ir jāstrādā. Un tātad it kā mums ir pāris stundas laika pagulēt starp kuģiem. Līdz loča pozīcijai Rīgas ostā Marinai pagāja teju 20 gadi. Iemainīt jūru pret krasta dzīvi nav bijis viegli, bet, kā saka Marina, tad labāk ir mēģināt kaut ko izdarīt, nevis pēcāk nožēlot neizdarīto. Viņa pati gan saka, ka gluži krastā nestrādā, jo vairākas dienas līdz īdodas sagaidīt vai pavadīt kuģus. Es sāku mācīties Latvijas jūras akadēmiju 2003. gadā. Man bija 4 prakses. Pirms es dabūju sardzes virsnieka certifikātu. Pēc tam man bija 1 prakse, es strādāju 1 gadu krasta kruinga aģentūra. Ja, 2009. gada līdz 21. kad es atnācu šeinies, es strādāju uz kuģiem. Kaut kur ap 7-8 mēnešus gada, katru gadu, jā, tā diezgan daudz. Laika apstākļi šodien ir ļoti svarīgi, un viņus ir noteikti būs jāņem vērā, jā, un būs redzams, kā vējš un strauma darbojas uz kuģi. Kapteiņas teica, ka šodien mēs gribam, lai vecākais kapteiņa paliks mācītos un lai viņš manevrētu ar kuģi. Jā, un piemēram, šodien ir tādi laika apstākļi, kad ne. Jā, jo dažreiz būs grūti labot tās kļūdas, kuri var būt izdarīti. Jā. Man tagad ir šeit 150 metri šeit uz, bet es dažreiz braucu ar vecākiem ločiem trenēties uz, un nākamais būs 180 metri. Jā. Bet no manas pieredzes man vislielākais bija gazvedējs 280 metri, uz kuriem es strādāju. Katra maiņa ir atšķirīga, un tā sarežģītību ietekmē ne tikai kuģa tehniskais stāvoklis, bet arī laika apstākļi un Rīgas ostas akvatorijas traumas.
Visi šie aspekti ir jāņem vērā, lai nepiedzīvotu neparedzētas situācijas. Iepriekšējā maiņa mums bija ļoti labi. Ļoti labs, ļoti silts un tā bija ļoti bija labi strādāt. Bet šodien it kā, un arī pēc tādas laika apstākļos ir ļoti atri noguruši. Jā, tātad, jo kuteri, jā, tātad, nevarī tur arī it kā jāturās, jā, tātad viss ļoti daudz vairāk enerģijas terējas, tātad. Un nu, diezgan grūti, jā, un arī nav saules, jā, un viss jau tāds diezgan skumšs, pelēks, jā, un it kā darba diena arī tāda pelēka, jā. Un arī kapteņi, ja piemēram, viņi nav pieredzējuši, vai tā, viņiem arī ir daudz grūtāk strādāt, viņi ir daudz nu, nervozē. Kad es sāku tikai strādāt, viens no ločiem teica, ka Marina atceries, mēs arī ir psihologi. Mums jāatnāc uz stiltiņu, apskatās, kāda ir situācija. Un arī, ja mēs redzam, kaut kas notieks ne ļoti labi, bet vienalga mums ir jādod kapteņiem to pārliecību, jā, ka viss būs labi, jā, tad es. Īpaši tie, man ir tie, nu, diezgan īpaši tādiem jauniem kapteņiem, kuriem ir maz pieredzes, un viņi, piemēram, strādā tādas laika apstākļi vai pa nakti. Ja, piemēram, šodien ar tādiem laika apstākļiem varbūt es būtu vairāk nogurusi nekā, piemēram, iepriekšējā maiņa, kad bija saule un man bija tie paši pieci darbi. Ja. Un vēl tā ir nedaudz loterija, jo pudzi ir dažādi. 2-9-0, jā, labi. Kā ar ātrumu? Labs nav. Jā, paldies. Dažreiz var būt tādas situācijas, kā kuģis vispār nestrādā un vajag viņu vilkt. Jā, tātad tā ir, ka ņemat divas vai trīs velkoņus un tātad mani varēja tik ar velkoņiem, piemēram, no vienas piestātnes uz rūpnīcu vai uz citu piestātni. Un tas ir diezgan, nu, protams, tas ir daudz grūtāks nekā parasts kuģis, kuram visi strādā, kur kapteņis visu zina, jā, un tātad manevrēšana, un jūs tikai tā, nu, kā novērojat, jā, nevajag neko dārīt, jā. Un arī ar tiem, piemēram, ar darbu ar velkoņiem, jā, tādas laika apstākļas visu laiku ir jābūt uz spārņa, jā, jūs esat ārā, un tas nav atkarīgs sniegs, lietus, ir jābūt ārā, tātad, un viss. Un tas dažreiz var aizņemt līdz 3 stundām. Tāpēc mēs ņemam līdzi cepures, cimdus, viss. Viss ir somā. Runājot par sieviešu lomu jūrniecībā, Marina daudzus gadus ir strādājusi Lielbritānijā, kur sieviešu loma ir izteiktāka nekā, piemēram, Latvijā. Protams, arī šeit situācija mainās, bet sieviešu īpatsvars mācību laikā paliek aptuveni 20% robežās. Kā saka Marina, ir jāsaprot, ka sieviete uz kuģa nav nekādas šausmas. Lielbritānijā viņiem sieviete strādā jūra jau gadsimtus, jā, bet mums tikai, kad es sāku, piemēram, 2003. Gada, es meklēju sev pirmo praksi un es zvanīju uz kompānijām un man teica, atvainojot mums kompānijas politika ir tāda, ka mums vispār nav sievietes uz kuģiem. Ne pa pavarus, ne stjordes, nu, vispār nav. Tātad, bet viņam jau 100 gadu atpakaļ jau sieviete strādā. Tā arī Somija un Zviedrija. Jā, viņam arī ir diezgan daudz. Bet man pagājušā maiņa bija kuģis, kur kapteņis teica, ka viņa pieredzes laikā es esmu pirmā sieviete, jā, locis. Bet ir daži, es braucu un tur kapteņis diezgan klus pēc 20 minūtēm. Jūs esat astotas sieviete ar locis, kuras, bet ļoti, ļoti daudz Holandē ir, jā, un tur ir diezgan, man liekas, tagad. Un arī viņa sāka Kiel kanāla, jā, kur ir tā, viņa arī sāka no pagājušā gada, man liekas, ņemt meitenes uz darbu.
Rīgas osta apkalpo ne tikai kravas kuģus, bet arī kruīza un NATO sabiedroto valstu militāros kuģus. Arī ar šiem kuģiem scenārijs ir līdzīgs. Locis, kamēr kuģis ir osas akvatorijā vai gaida uz ienākšanu ostā, atrodas uz kuģa komandu tiltiņa un vada to cauri ostai. Kruiz kuģiem tur ir nedaudz sarežģītāk, jā, jo viņam ir diezgan daudz aprīkojuma. Jā, piemēram, es man iepriekšēji pieredzējis no 2010. Gada strādājus pramiņiem. Mums viss tās bija, bet es kadreiz es stāstu kapteņiem, ka, piemēram, mums bija četri dzinēji, trīs piestūres, un viņi skat, mums tikai viens dzinējs, un dažreiz pat nav piestūres, jā, un priekš. Un vēl arī tur kapteņi, viņi ļoti uztraucas, jo viņam ir 100 un vairāk pasažieru, un tā ir nevis tikai krāva, jā, bet arī ar pasažīriem. Un, piemēram, pagājušā vasarā man bija viens liels būru kuģis. Viņas tādas ir kādas 3 vai 4 pasaulē, jā, un tur kapteinis stāstīja, ka viņi pirms ostas viņi atver tos būrus, un kā būrinieki tā ir priekš pasažīriem. Diezgan interesanti, jā, bet tā man tā stāstīja balts kuģis, melns darbs. Man bija viens vācu militārais kuģis kādu 2 nedēļu atpakaļ. Un bija diezgan interesanti, jo kad es viņam ir ļoti daudz ekipāžu, ļoti daudz. Tur viņš bija kaut kur ap 130-140 metri, bet man liekas, tur bija kaut kur uzklāja, kad es kāpu augšā no piestātnes. Man liekas, tur bija, es redzu kādus 100 vismaz, un uz tiltiņa kādi 20 cilvēki. Un kapteinis, kad mēs izējām, kapteinis ļoti, ļoti skaļi ieslēdza mūziku. Tā bija, man liekas, tā ir AC/DC Highway to Hell. Un viņš teica, ka viņš šodien ir vecākais kapteinis, un viņam ir kā tiesības izvēlēties savu dziesmu, un Vācijas, tā bija Vācijas kara kuģis, tātad es prasu viņam, kāpēc ne Rammsteins, viņš šeit tā ir parasts, un viņš izvēlēs to dziesmu. Maiņas laikā darbs ločiem tiek nodrošināts pēc rotācijas principa. Katram locim ir savi uzdevumi, kurus Zeldzieja krasta vadības centrs jeb tā saucamā satiksme. Paši loči saka, ka tā ir kā loterija. Var gadīties viegli kuģi un var gadīties tādi kuģi, ar kuriem strādāt ir ļoti grūti. To parasti ietekmē ne tikai kuģa tehniskais stāvoklis, bet arī tā apkalpe. Piemēram, ar skandināviem no Somijas, Viedrijas, kā arī no Holandijas, viņiem ir ļoti labas manevrēšanas spējas. Viņi ļoti labi manevrē, un, jā, piemēram, viņi jau bija Rīga osta, viņi to it kā atceros, jā, un viņiem it kā nevajag padomus. Viņi visu dara paši, jā, un man ir tikai jāsēko, lai, kā otrs cilvēks, varbūt viņš ir nogurus, kā viņam nebūtu kļūdas, jā, bet dažreiz ir tādi, kuri, piemēram, man bija viens kuģis, tur bija ekipāža no Cīnas, jā, viņam vispār bija grūti runāt angliski, jā, ar satiksmi, un viņam arī bija nav ļoti pieredzējis kapteinis, un viņš tātad, viņam bija jāteica katru soli, kas viņam ir jādara. Un dažreiz tas ir diezgan grūti, jo ir jāskatās, ir jātulko. Teoretiski būtu vieglāk, lai es pati to visu izdarīšu, jā, bet tas nav atļauts, jo tā ir vienalga, ja notiks avārija, tad kapteinis ir vainīgs, jā, jo viņš ir galvenais, jā, un es tikai tā varu viņam iesākt kaut ko darīt. Prasot, vai viņai nav bail pa šaurajām kāpnītēm jūrā kāpt uz kuģa, Marina nosaka, ka dzīve viņu ir sagatavojusi šādiem brīžiem un pieredzētas daudz biedējošākas lietas. Salīdzinot ar tām, šeit nav no kā baidīties.